Tātad labu rītu visiem kanāla darbnīca. Tātad es mazliet gribēju paskaidrot kaut kādu situāciju vēlreiz. Un vēlreiz tiem visiem cilvēkiem un tiem visiem maniem komentētājiem. Kaut kāds, nezinu, kas tur Aigars Vanaks, laikam vakar kaut ko apakšā bija parakstījis. Un vēl kādi, kas kaut kur kaut kādu, teiksim, kā krievi saka, nu, izrāda ņidau mieņiju par manīm, par to, ko es saku, ko es runāju. Tad es vēlreiz izstāstīšu visiem, jums ir jāsaprot tāda lieta. Pārsvarā mani skatās visi grēcinieki, nešķīsti grēcinieki un nepiedzimuši no augšienes. Nu, grēcinieki, grēka cilvēki, šīs pasaules cilvēki. Mans kanāls, acīm redzot, nav kristiešu kanāls, ka tur pieeja apsties apakšā, nezinu, tur 1000 skatījums, 2000, 3000 tur kristiešu no draudzēm. Loģiski, ka nē. Tāpēc pārsvarā skatās grēcinieki no pasaules, no, nezinu, teiksim, es šobrīd runāju ar latviski runājošajiem, tātad, nu, tur skatās no visām Ukrainām un blā, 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 bet, nu, Google statistika man parāda kanālā, ka visa pasaule skatās, bet, kur krievu valodīgie dzīvo, bet pa latviešiem runājot, tātad pārsvarā skatās mani latviešu grēcinieki un tie, kas kaut kur ir, kā krievs saka, viņi dau mieņēja vai nesaprot, kāpēc tā es vai ko vai kā, tad es jums vienreiz visiem gribu paskaidrot. Tas, ka jūs nesaprotiet notikumus uz šīs zemes, nenozīmē, ka tas nebūs. Dievs pateica, ka grēka alga ir nāve. Es vai gandrīz gribu tās jau sākt teikt tev, jūs come on, ja, atdziestiet, tā kā man ir viens šitas te uzsaukums tur. Krieviem, tā es ir uzrakstīju, jūs krievi mazliet atdziestiet, nu tā uz latviešu tulkojumu. Tāpēc tagad arī latviešiem gribēju bišķiņ pateikt, kad jūs tur, kā saka, nu, atdziestiet mazliet, ja. Jūs dzīvojat uz šīs zemes, dzīvojat grēkā, jūs neziniet ne Dieva vārdu, ne Dieva plānu, ne Dieva, neko neziniet no Dieva par Dievu, ja. Un kaut kādu, kā saka, te kaut ko sāksiet lečīt, ja. Tiek viss pateikts pareizi, tāpēc, ka izlasi Bībeli un lasi viņu no vecās darības līdz no vāciņiem līdz vāciņiem, kā saka, ja? Un tā to arī sapratīsi. Un priekš tādiem, kas neko nesaprot, priekš tādiem rupors es visu un es izstāstu. Ja? Ir daudz cilvēki, kas kaut ko arī stāsta, ja? Nav problēmas, neesu YouTube'ā vienīgais, kas stāsta par Dieva kārtību uz zemes. Ja? Bet ir jāsaprot, ka šobrīd ir tādi laiki, kad mēs redzam, kad visas impērijas, nu, es tagad negribu garo video tur blābā, es vienkārši gribēju nedaudz dažiem, kā saka, atdzesēt tur vanagus un ērgļus un pārējos putnus, lai, nu, saprot to, kad, un jūs redzējāt, kur apakšā visur es savos video pieminu, šodien ar pierakstīju, redzēju, pielūdz iztaigā pokaiņu, tā, kas aizēja pielūdz vēlakmeni, aizēja padējo likteņdārzā, padziedi, noliec akmentiņu, ja, tas viss to, kā krievs saka, privļekajiet. Tev ir jāsaprot arī lietas. Ir lietas, ko Dievs var palaist garām, kas var nenotikt. Bet Bībele saka, Dievs ir dzīvs, un mēs esam dzīvi, un notikumi var mainīties atkarībā no mūsu attieksmes vai pieejas pie lietām, pie dzīves, pret Dievu, pret visu. Un tas nozīmē, ka mēs varam tur ticīgie var lūgt Dievu, un Dievs var kādas lietas tur, nu, teiksim, tas, kas rakstīts Bībelē, to Dievs nevar atcelt, to viņš vairs neatcels, tas ir ierakstīts, ja? Mēs vienīgi varbūt varam lūdzot vai svēti arī plus dzīvojot, to atlikt, pastiept garumā. Bet ja Dievs saka, ka zeme sadegs, ka grēcinieki tiks iemesti un tur un viņu pašu vainas dēļ, ja? Teiksim, es šobrīd arī lai kāds saprastu, ja Dievs kaut ko metīs, kāds tad ir Dievs, kas ko kā. Šodien jautājums, kur tu grēcinieki esi, ko tu šodien dari, kādus vārdus tu lieto, kādu dzīvi tu dzīvo. Vai ne, un meklē, vai tu vispār Dievu, un vai tu vispār tici, ka tu esi radīts, ja tu akalēji uz šitām Rēzeknes gaļas kombināta cīsiņiem. Ja, varbūt atkal šodien tur tu esi tas buivals, kā es visiem rakstu bullis, kurš nu, aiziet šodien uz kapiem, aiziet uz kapiem, paskatieties, es visu laiku teicu, taisīšu kapu video, iespējams, ka es aiziešu ar kādreiz uz tiem kapiem un uztaisīšu tagad pavasarī foršā laikā, un jums pastāstīšu, parādīšu, kādi buļi tur guļ, parādīšu tās tuškas saucamās, ja? Kādus tur roki iekšā Afanasijus un Anatolijus un Anniņas un Marijas un Inesītes, ja? Un tur viņas aiziet un tur viņu miesa paliek. A jūs visi domājat, ka tur tev viss beidzās, tad man tev ir jāsarūktina, teiksim tā, jāsarūktina. Tavu miesu ieliek tur, manu ieliek tur, visu miesas ieliek zemē. Dieva vārds visu izskaidro, zemē ieliek miesu, bet cilvēks nav miesas gabals. Ja no buļļa uztaisa Rēzeknes gaļas kombinātas cīsiņas un desas un pastētes un ko, tad no cilvēka tas nav
Ja, un no cilvēka to nedara. Dievs ir ielicis garu un dvēseli un miesu visus trīs kopā. Un jāprok to vienu, to kritušo daļu no cilvēka ķermenis. Tad gars dvēseli, kā mēs sakam, ja, tas aiziet un vārds atkal skaidro. Ja tu dzīves laikā atradi Jēzu, ja tu piedzimi no augšienes, atstāji grēcīgo dzīvi, sekoji viņam, klausīji viņam, es šos atslēgas vārdus vairāk uzsaucu, ja, piedzimt no augšienes, sekot, klausīt, nu, piedzimt, klausīt un tad sekot, tā būtu vienalga, nu, šīs trīs lietas, bez tām lietām nekas nenotiek, nenotiks. Arī mēs ticīgie, ja, es arī uz sevīm runāju, ja mēs neklausam Jēzumu, ja, tad arī mums nav nekāda iespēja izglābties, jo visur Jēzus vēlāk arī rakstvietās saka, viņš paprasīs, tu mani klausīji, tu klausīji to, ko es teicu, tu darīji to, ko es liku vai pavēlēju vai teicu, tu klausīji, tu bļausi, ja es ticēju. Nē, Jēzus teica, pagaid, sātans arī tic, pagaid, stop, sātans arī tic, aizmirstam vārdu ticēt, Jēzum ir svarīgi klausīt, ko viņš saka, un darīt. Lūk, tāpēc par tiem komentētājiem visiem gribu izstāstīt, es neesmu ne pret Latviju, es neesmu ne pret, kā lai saka, ne par, ne pret, tur Ukraina, Krievija, Latvija, es kā Bībele saka tā, es esmu par Dievu, par Dieva valstību un par jauno debesu Jeruzālemi, kurā man ir pieeja Kristus nopelna dēļ. Kristus nopelna dēļ. Tikai Kristus dēļ. Es nožēlojamais grēcinieks, kur savu dzīvi jau gandēju no pirmās dienas, kā mani dzemdināja vecāki, es nožēlojamais grēcinieks, esmu pelnījis tikai nāvi, un taisnīgais Dievs ir tiesīgs mani šai nāvē ielikt. Un tas ir taisnīgi un godīgi. Bet Bībele tālāk stāsta, ka Dievs tā mīlēja katru pasaules grēcinieku, ka viņš nolēma atdot Jēzu, vienīgo savu dēlu, par visiem tiem, kas noticēs, pārstās grēkot un sāks sekot viņam. Ja? Par katru grēcinieku Kristus ir nomiris un samaksājis. Tā bija viņa lielā mīlestība. Tie, kas šo mīlestību un žēlestību mīca un mīcīs ar kājām un ir mīcījuši, Bībele saka uguns jūra, elle vispirms un tad uguns jūra, iemešana tajā uguns jūrā, pēc tam uz mūžīgiem jau laikiem. Tāpēc šobrīd par visiem latviešiem, visiem, neko es stāstu, ienāks Krievi un ienāks tas un kas tas, viss ir saistīts ar Bībeli, ar Dievu vārdu, ar mūsu dzīvi, ar visu. Ko te jūs domājāt? Tas arī jautājums interesants, ja? Jūs tagad šito te, jūs tagad, pielūksiet sātanu ar savu dzīvi, tieši, netieši, ja? Jo, nu, ko Bībele saka, ja tu neesi ar Dievu, tu esi ar sātanu, nu, un tas jau skaitās, ka tu jau esi un pielūdzi un dzīvo un lieto viņa valstības lietas, un esi viņa valstībā ar visām četrām. Nu, un tad tur no tā ir izriet visi mūsu šitie te elkdievekļi, un kā es teicu, visi tie pokaiņu meži un likteņdārzi un laimas, visi latviešu pagānismi zem tā ir aptversim, okej? Okay? Un tagad jūs domājiet, man te kaut ko stāstīt, un es zinu, tur draudēt un vēl kaut ko, un doma tāda, ka jūs domājat, ka Dievs pieļāva, ka bija Padomju Savienība. Dievs to visu pieļāva. Dievs arī pieļāva, ka tas viss beidzās. Un Dievs skatās, un Dievs redz, un Dievs neko nav, kā saka, ņipa putal, ja, kam patīk tie cietumnieku žargoni, ja. Kā saka, Dievs ničo ņipa putal, paņaķie šo praviļnie, ja viņam ir. Tāpēc arī šito te, nu, gribu šodien vienkārši pateikt, ka turpiniet dzīvot grēkā un tas atnesīs, kā es teicu, okupāciju un sitīs visu, ko jūs redzēt Ukrainā, viss būs Latvijā. Jo tāpēc, ka Dievs pieļauj visiem grēciniekiem to vienādu, jums ir jāsaprot, ja šobrīd Ukrainus tur sit un spārda un mīca un visu, ko dara, ja, tad tas ir pieļauts, Dievs to nav apstādinājis, mēs te visas pasaules lūdzam vai nelūdzam, man ir nākusi saprašana, kad tā jau es visiem stāstīju, tad 5 minūtēs būtu Dievs tur beidzis visu vai otrā dienā vai trešā. Tad Dievs nav aizmidzis, viņš nav atvaļinājumā, nav pensijā, viņš neko, viss notiek.
Un, ja jūs teiksiet, kāpēc tā notiek, kāpēc Dievs tā, atbildi ir, tā tam ir iemesls, Dievs suverēns, neatkarīgs. Un arī mums vispār vajadzētu būt mutēm ciet, nekādus kāpēc, tāpēc, kas notika Ēdenes dārzā, ko Ādams ar Ievu izdarīja. Ādeva savu dievišķību, savu dievišķumu, savu mužīgo dzīvību Sātanam. Tāpēc mums vispār jātur ciet šeit mutis un jāklusē. Un jākrīt gar zemi un jākauc un jāgaudo Dieva priekšā un jālai, es nezinu, kādas nožēlas asaras, ja? Lūk, jo Dievs ir suverēns, taisnīgs, varens, liels un viņš ir radījis mūs, ne mēs viņu. Un viņam ir plāns katram mums, šai zemei, šai pasaulē, šai planētai, šai visam Dievam ir šis plāns. Un tāpēc tie, kas tur kaut ko raksta bāleliņi, es jums vēlreiz saku, tas viss būs. Gatavojiet tikai, kā saka, nu, muguras, ko es tur stāstīju, tik krievi, steki, viss, pa stilbiem, pa kājām. Nu, gatavojiet, nu, saprotiet, ja? Tā kā, nu, protams, es tur arī, jums jāsaprot, es esmu labs onkolis, es jau citos vados video, es tur nesaprotu, vienmēr baigi tur ļa, bet citur jau es arī pasmejos, un man arī, es nezinu, nu, jā, es tur nevaru visur hi-hi-ha-ha, tad mani uztveres nenopietni, kad tā jau man viens vakar uzrakstīja, ka es esmu, kāds es čuvaks esot, pie viņš uzrakstīja zem tā Aigara Vanaga, viņš apakšā parakstīja kaut kāds, crazy čuvaks vai pagai kaut kā es aizmirsu, bet pabaigot čuvaku nosauca mani, nu, un tā, nu, baigais tipiņš, tā kā jā, zēni, lūk, tāpēc es esmu tas, kuram ir iekšās, un kurš izstāsta un pastāsta, un gaidiet, un tas viss ir dievišķi principi, ja, bezdievība, ko seito pļauj, grēkalga ir nāve, bezdievība nes šito visu, nu, ko, kas jūs iedomājušies, etiet, jūs variet iet pielūk, darīt, korumpēties, zakt, pārkāpt tur šito te Jānīca Anniņu, ņemt priekšā bez laulības, ja, un pirms laulības, un pēc, un kā es visiem stāstu, aborti, un tetovējumi, un rupiem vārdiem, un viss, kas te Latvijā notiek, tāpat kā es Ukraiņiem to saku, ja, un jūs to esiet iedomājušies, ka šitas viss tā forši preģisjot, un mēs, kā saka, rulējam, ja, mēs nekur nerulējam, pa mūsu mugurām drīz krievi ar stekiem rulēs, tā kā akali viela pārdomām visiem.